Jēkabpils novadā ir daudz dažādu turisma objektu, nakšņošanas un ēdināšanas iestāžu, kā arī aktīvās atpūtas iespēju. Lai turistiem būtu ērtāk iegūt sev nepieciešamo informāciju, ir izveidota Jēkabpils novada turisma informācijas interneta vietne visit.jēkabpils.lv. Tajā vienu vietu pieejama informācija par Jēkabpils pilsētas un visa novada viesmīlības uzņēmumiem, apskates saimniecībām, aktīvās atpūtas iespējām un turisma un dabas objektiem. Tāpat pieejama informācija par aktualitātēm novadā, kā arī idejas novada iepazīšanai. Lai atvieglotu ceļojuma plānošanu, vietnē ir turisma maršrutu un brošūru elektroniskās versijas. Informācija ir pieejama latviešu valodā, bet svešvalodās tulkojumu testa režīmā piedāvā mašīnu tulkošanas rīks hugo.lv. Tulkojuma kvalitāte pakāpeniski tiek uzlabota. Mājaslapa ir pielāgota arī lietošanai mobilajās ierīcēs. Vietni visit.jēkabpils.lv uztur Jēkabpils novada turisma informācijas centrs, bet mājaslapu izstrādāja SIA KG Designs.